Es esmu sveicināti Jelgavā, pasta salā, valsts čempionātā, kas norisinās šodien šeit. Un tas ir valsts startautējs čempionāts visām vecuma grupām, sakot no bērniem un vecākiem senioriem. Visām grupām izņemot pieaugušie, kuriem šodien ir čempionāts Latviņa Amerikas dejās. Un tā, čempionāto uzslā junioru 2 grupa, kur ceturtā finālā dejo 21 dejotāju partijas. Vicens Tormadasans, Megija Dana Morīte, Mirana.